Labdien! Labdien! Vai tiesa ekspertīze? Jā. Šeit jūs traucēja Dita Rietuma. Jā. Man te bija pie jums nolikts laiks 1. Jūlijā desmitos. Un? Es to laiku atdevu Ilzei Apsei. Es gribēju vienkārši uzzināt, kā tur gājis. Nekādas ziņas pa telefonu nesniedzam. Un ko te man darīt? Man rakstiski atsūtīt kādu pieprasījumu, lai saņemt? Vienu maz mirklīt es jums iedošu nodaļas vadītāju. Liels paldies. Vienu maz mirklīt, ja? Jā. Labdien, šeit Dita Rietuma. Nezinu tādu. Sakiet, ar ko man gods runāt? Jūs runājat ar galveno tiesu psihiatrijas ekspertu. Un kā jūs godāt? Anita Apsīte. Anita Apsīte, jā. Ļoti jā. Patīkami. Mani sauc Dita Rietuma. Un man ļoti viegli var atrast un izprast mājaslapā labie.lv Latviešu biedrība. Runāsim īsi. Es mājaslapas neskatos un lapas neinteresē. Ko jūs vēlaties parikstiem? Man baidzētu uzzināt, kā tur iznāca viss tas ar to īpatnējo ar padarīšanu, ar to ekspertīzi. Kā? Nu, Ilze Apsa lēma, ka man tur bija jāierodās 1. Jūlijā. Datus par ekspertīzes veikšanu, par kārtību, par datumiem mēs nevienam nesniedzam, tikai procesa virzītājam. Un procesa virzītājs šinī gadījumā ir Ziemeļa tiesa, ja? Nezinu, kas ir procesa virzītājs. Un tātad es kā cilvēks, par kuru viņi vēlējās lemt, vispār arī no jums neko nevar uzzināt? Nē, nevarat. Skaidrs. Ja jūsu lieta ir tiesā, tad tikai tiesā. Un es arī rakstiski nav vērts jums neko rakstīt un vaicāt, ja? Nu, būs rakstiska atbilde tāda, kā es jums atbildēju jau pa telefonu. Vārds sakot, to rakstisko atbildi sniegs tiesa, ja? Kam jūs adresēsiet, tas arī sniegs atbildi. Ā, nu jā, nu vārds sakot, ja es rakstīšu uz psihiatrisko klīniku, centram, tad, tad viņi pateiks... Atsaucoties uz normatīviem aktiem, jums atbildēs, ka jūs neesat tiesīga tādus datus prasīt. Ā, bet nu pagaidiet, kā tas tā var būt, ja jau mani vēlējās tur pētīt? Tās ir garas runas. Kārtojat visu ar tiesu. Ja ar tiesu, ja? Tiesā, kārtojat visu caur tiesu. Labi? Labi, labi, labi. Labi. Liels paldies jums pa konsultāciju un skaisti jums vasaru. Visu labu. Atā. Redziet, kā. Cik viņi bija miera man runāt? Vienu minūtu. Galīgi neinteresēja viņu viņas pētījumais klients. Laikam jau tomēr neskatoties uz to, ka viņa pat nav paskatījusies mājaslapas un viņu nekas neinteresē. Tad tomēr, kas tad viņu interesē? Nu jā. Viņu interesē viņas alga. Nu jā, viņš saņem algu psihiatriskajā klīnikā. Viņu interesē sazināties ar tiesu. Tur viņai kaut kas jāuzraksta.
bet es viņu vispār neinteresēju. Es jūtos ļoti beztiesiski šajā situācijā. Varētu pat teikt ne tikai beztiesiski, bet necilvēcīgi. Apkalpota. Tā kā manis nemaz nebūtu. Nu tāda ir šī iekārta. Ļoti necilvēcīga.